tas, ka ministre ilgi vilcinājās, līdz pieņēma lēmumu virzīt rektoru apstiprināšanu uz ministru kabinetu un pat izteica dažādas aizdomas. Nu, no vienas puses bija, manuprāt, ļoti neglīti, ka viņi runāja par pārkāpumiem pirms izglītības kvalitātes valsts dienas bija beidzis pārbaudi. Un otrs, nu kā lai to tā pieklājīgi pasaka, bet vakar savā preses konferencē ministri mazliet samelojās. Vismaz par dažiem faktiem, proti par to, ka ir pārkāpts augstskolu likums, cik ilgā laikā universitātē jāiesniedz ministrijā dokumenti. Tie bija iesniegti laikā, 13. jūnijā. Vēlēšanas notika 7. Ja no 13 atņem 7, tad mēs iegūstam tieši to vienu nedēļu, kas ir noteikta likumā. Un ja ministre, es saprotu, ka var nepatikt universitāte, var nepatikt muižnieks, bet ja ministrs ir apveltīts ar savu ministru varu, tas uzliek tikpat lielu, kā var arī atbildību. Un atbildība pirmkārt ir likuma priekšā. Un ja ministrs kundze, nu kā lai to saka, uztaisīt rokādi, tā kā šahā vispirms domātu un tad runātu, nevis otrādi, nu, tad pēc tam nebūtu jāizmelojas. Nu, negribas jau neko sliktu teikt, bet man liekas, ka šeit nostājoties pret Latvijas lielāko augstskolu, pret augstskolu autonomiju, runājot par pārkāpumiem pirms tie vēl konstatēti, nu tā tāda, es nezinu, lētas popularitātes iegūt. Varbūt Herostrata komplekss, kas nodedzināja templi, lai kļūtu slavens. Ne jau man vienam ir tāds viedoklis. Nu, izglītības zinātnes darbinieku arotbiedrība saka, ka viss kārtībā. Zinātņu akadēmijas prezidents saka, ka viss kārtībā. Augstākās izglītības padomas priekšsēdis Vētra saka, ka nav tādu pārkāpumu, ka varētu muižnieku neapstiprināt. Bet Šuplīska saka, ka ir. Labi, bet tad kā jūs domājat, valdība atbalstīs? Es domāju, ka atbalstīs muižnieku.